Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde, 11. klases 4. uzdevums. Kādā valstī ir 2013 pilsētas, no katras uz katru var aizlidot ar lidmašīnu? Dažus no šiem reisiem apkalpo aviokompānija A, pārējos aviokompānija B. Ir iespējams, ka no pilsētas X uz pilsētu Y lido aviokompānijas A lidmašīna, bet no Y uz X aviokompānijas B lidmašīna. Pierādīt, ka aviokompāniju atbildība par reisiem iespējams saplānot tā, ka ceļotājs izlidojot no jebkuras pilsētas Z, pa ceļam apmeklējot vienu vai vairākas pilsētas un pēc tam atgriežoties pilsētā Z, noteikti būs lidojis ar abu aviokompāniju lidmašīnām, neatkarīgi no tā, kādu maršrutu viņš būs izvēlējies un kura ir sākotnējā pilsēta Z. Tātad, kas mums šeit ir dots, ir 2013 punkti vai virsotnes, un mēs viņus savienojam ar bultiņām. Un ir divu veidu bultiņas, teiksim, zaļās un sarkanās. Viņas norāda, ka var aizlidot ar noteiktu veidu reisu no vienas pilsētas uz otru, un ja mēs sākam no kādas pilsētas Z lidot un pēc tam atgriežamies Z, tas ir līdzvērtīgi tam, ka mēs izlidojam tādu cilpu. Un mums ir jāparāda, ka ir iespējams tās bultiņas sadalīt tā, lai neizveidotos neviena cilpa, kura ir vienā krāsā. Mēģināsim šo uzdevumu risināt induktīvi. Tas ir sākt ar pavisam nelielu pilsētu skaitu un pēc tam audzēt klāt. Ir jāvar panākt, ka no jebkuras pilsētas sākot nekādu cilpu nevarēs izveidot. Iedomāsimies, ka mums ir divas pilsētas. Ja mēs no A1 uz A2 lidojam ar sarkanu aviokompāniju, tad atpakaļ mēs varam lidot tikai ar zaļo. Pretējā gadījumā mums cilpa jau būs un mēs to grafu nekādi papildināt nevarēsim. Tālāk nākamajā solī liekam virsotni A3. Es iedomāšos, ka es sarkano gribu vilkt šeit. Tādā gadījumā man jāvalk obligāti atpakaļ zaļā, jo citādi man atkal būs cilpa starp A2 un A3. Un vēl viena lieta, ja es no A1 uz A2 un no A2 uz A3 varu aizkļūt ar sarkanajiem reisiem, tad atpakaļ uz A1 es varu tikai ar zaļo braukt. Tātad šeit ir jābūt zaļam. Nu un līdzīgu iemeslu dēļ man starp atpakaļ reis no A1 uz A3 savukārt ir jāizvēlās sarkans, citādi man atkal uzreiz ir cilpa. Šeit var redzēt, ka tādā veidā var audzēt uz priekšu. Mēs visas pilsētas sakārtojam, piemēram, virzienā no rietumiem uz austrumiem, un mēs sākam uzskatīt, ka visi reisi, kuri ved no rietumiem uz austrumiem, ir sarkanā krāsā, pieder vienai aviokompānijai, un visi reisi, kuri lido kaut kā atpakaļ, viņi ir zaļi. Te var šādi turpināt un viegli redzēt, ka tā varēs savilkt arī visas 2013, vienīgi to bultiņu kļūst ļoti daudz. Zīmējums jau pēc īsa brīža būs ļoti samudžināts, bet kādēļ te pie šāda sakārtojuma nevar rasties neviena cilpa? Tādēļ, ka pie jebkuras cilpas, ja mēs sāksim kādā no pilsētām, pieņemsim tajā kādā pilsētā Z, un mēs sāksim braukt ar sarkanajiem reisiem. Sarkanie reisi mūs vedīs šajā pilsētu sakārtojumā, piemēram, rietuma austrumu virzienā viņi vedīs tikai pa labi, pa labi, pa labi. Un tiklīdz, kā mēs gribēsim atgriezties pilsētā Z, mums būs jāizdara kāds reis pa kreisi. Bet šāda reisa vismaz sarkanajā krāsā nav. Mums būs jālieto zaļais reis, un līdz ar to mēs neizbēgami vienalga, cik daudz varbūt mēs to nedarīsim vienā solī to atpakaļbraukšanu, bet kaut kādā atpakaļbraukšana mums būs vajadzīga. Mēs nevaram pārvietoties tikai uz priekšu vai no kreisās uz labo pusi vai tikai no rietumiem uz austrumiem. Mums kādreiz ir jābrauc arī atpakaļ, ja gribam iegūt šo cilpu. Metode bija pielietot grafus un otrkārt izmantot iespēju sakārtot pilsētas.